Re, viss ēters ir te! Īpaši duļi starp partiju pārstāvjiem jau no 12. septembra būs skatāmi arī rīta cēlienā uzreiz pēc rīta panorāmas 8:30. Tajos esam aicinājuši piedalīties pilnīgi visus politiskos spēkus, kas startē 14. saimas vēlēšanās, un katrā duelī piedalīsies divu partiju pārstāvji ar nosacījumu, ka tie būs jebkura vēlēšana apgala pirmie, otrie vai trešie numuri. Jā, katra dueļa ilgums būs 15 minūtes, kur laikā deputātu amata kandidātiem būs jāatbild gan uz mūsu sagatavotiem jautājumiem, gan jāuzdod kāds jautājums savam konkurentam, pretiniekam. Jā, un dueļu pārus mēs jau tūlīt izvēlēsimies elektroniskā izlozē, lai nodrošinātu, ka netiek speciāli kombinēti, bet sakrīt pēc nejaušības principa. Un vēl tikai piebildīšu, ka tā kā uz iekļūšanu 14. saimē kandidē 19 partijas, kas ir nepārskaitlis, tad noslēdzošajā duelī būs 3 dalībnieki, un tas būs nedaudz ilgāks 22 minūtes. Bet šobrīd, es domāju, ka īsais laiks sākt ar izlozi, un mēs arī visu fiksēsim, un tad mēs visi varēsim kopā redzēt arī ekrānos, tad skatāmies. Tātad 12. septembris, pirmdiena. Konservatīvie un attīstībai par. Turpinām, 13. septembris, otrdiena. Tātad Kristīgi progresīvā partija duelēsies ar Latvija pirmajā vietā. Turpinām, 14. septembris, trešdiena. Apvienotais saraksts pret Saskaņu. Turpinām, 15. septembris, ceturtdiena. Tautas kalpi Latvijai pret politisko partiju Stabilitāte. Un nedēļa noslēgsies ar piektdienu, 16. septembri. Latvijas-Krievu savienība pret Zaļo un Zemnieku savienību. Un tad atkal pirmdiena, 19. septembris. Politiskā partija Tautas varas spēks un partija Vienoti Latvijai. Turpinām, otrdiena, 20. septembris. Progresīvie un suverēnā vara. Un 21. septembris, trešdiena. Politiskā partija katram un katrai, un tai pretīstāsies Jaunā vienotība. Un pēdējais duels, bet trio, 22. septembris. Politiskā partija Republika, Nacionālā apvienība un Apvienība Latvijai. Izlozes rezultāti tad izlozes tikko veicām, un izlozes rezultāti būs arī redzam mūsu mājaslapā. Jā, un arī sociālajos kontos. Noteikti mēs arī apkoposim tūlīt vēlreiz visu, ko tikko izlozējām, un gan informēsim pašas partijas, gan arī vēlreiz atgādināsim un parādīsim. Ja nu kāds ir īpaši ieinteresēts kādā konkrētā duelī, tad tiešām varat piefiksēt datumu, bet katrā ziņā jā, ļoti ērti. Sākot ar 12. septembri, katru rītu, uzreiz pēc rīta panorāmas šos dueļus varēs skatīties. Tā ka vienkārši jāpaliek ar mums nedaudz ilgāk. Jā, un duelī konkrēto partiju pārstāv, jebkura vēlēšana apgalvo pirmais, otrais vai trešais saraksta numurs. Tā kā plašāka informācija mūsu sociālajos kontos, publicēsim arī šo informāciju.